Lidosta Jūrmala Airport pēdējo gadu laikā ir nīkuļojusi. Viena gada laikā tā nodrošinājusi 1700 privāto lidmašīnu apkalpošanu. Drošības apsvērumu dēļ saistībā ar īpašniekiem lidostai kopš 2015. Gada licence ir anulēta, ko varētu atjaunot mainoties īpašniekiem un atrodot investoru. Tas ir atrasts Brēmenē bāzētais aviācijas uzņēmums Evija Areo. Tomēr tas bez garantijām nav gatavs lidosti iegādāties. Latvijas pusē lūksim atļauju pievienoties tīklam. Tīkls un savienojumi ir būtiska lieta, vajadzīgs politisks risinājums nākamā mēneša laikā. Tad visi varēs iesniegt tīkla piedāvājumus, savu enerģiju ieviest tīklā. Bez tīkla savienojuma nevaram attīstīties, nevaram kļūt par akcionāru Jūrmalas lidostā. Evija arī jau vēlas lidostu pārveidot par zaļās, jeb bezemisiju aviācijas bāzi Baltijā, kā arī ir mērķis kļūt par vadošo sekundāro lidostu Baltijas valstīs. Ūdeņraža lidmašīnā nav emisiju, nebūs piesārņojuma atmosfērai. Vienīgā emisija no motora būs ūdens, optimālā priekšrocība, un pasažieri varēs lidot uz Zviedriju, Somiju un visām Baltijas valstīm. Lidaprātu uzlādē lidostas teritorijā 50 hektāru platībā plānots izbūvēt saules elektrostaciju ar enerģijas uzkrāšanas baterijas sistēmu, kā arī nodrošināt ūdeņraža ražošanu. Tomēr šī iecere var arī neīstenoties, jo Valsts satiksmes ministrijas personām no vienas puses ir atbalstoši privātā kapitāla ienākšanai Latvijas aviācijas nozarē, taču norāda arī uz trūkumiem. Jānoņem jebkāda reputācija risku iespējas jeb varbūtības. Otrs, protams, lai šo lidlauku atjaunotu komerciālai satiksmei, ir nepieciešams būtisks investīcijas pašu lidlauku infrastruktūrā. Tas, protams, ir investoru rokās. Valstī nāksies dot arī zaļo gaismu, gan lidostas elektrostaciju pieslēgšanai kopējam tīklam, lidostas sertifikācijai, un vēlas arī redzēt konkrētu uzņēmēju rīcības plānu. Tikmēr vietējā pašvaldība cer uz projektu ātrāku virzību, jo sarunas ar daļu ministrijām notiek jau gadu. Mēs esam bijuši visās iespējās ministrijās, augstsprieguma tīklos, sadales tīklos. Visi smaida, soli palīdzēt, bet neesam izkustējušies ne pat centimetru. Ekonomikas ministrija norāda, ka ar investoriem tikšanās iespējams notiks oktobra vidū, kad ministrs ar plašu delegāciju dosies vizītē uz Vāciju. Ministrijā norāda, ka pieprasījums pēc jaunām elektroenerģijas ražošanas jaudām šobrīd pārsniedz piedāvājumu, un tādi investori, kuri ir gatavi ieguldīt 100 miljonus eiro, esot vairāki. Līdz ar to atbildīgajām iestādēm būšot rūpīgi jāizvērtē katrs projekts un piedāvājums. Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.